Mēs turpinām priecāties par Maira Briežu sasniegumu saistībā ar viņu uzvaru, ar tām trofejām, ko viņš ir pārvedis uz Latviju. Savukārt, pagājušā nedēļā interesants bija stāsts par viņa menedžeri, jo Kalle Zauerlands, tas ir Maira Briežu menedžers, nolēms bija publiskot savus domas par to, kurš vai kas ir visu laiku labākais Latvijas sportists. Viņprāt, protams, šobrīd pēc Brieža šī izcilā panākuma tas ir Mairs Briedzs. Zauerlands aizrunājās tik tālu, ka, nu, godīgi sakot, bija sajūta, ka vai nu viņš kaut ko grib no Latvijas, vai kaut ko negrib iedot Briedim. Ja? Jo tik familiāri izturēties un ar tādu, teiksim, tā patosu stāstīt par to, kas ir noticis šobrīd ar viņu klientu, skaidrs, ka Mairs ir viss izdarījis ļoti labi. Skairs, ka viņš ir ļoti labs boksers. Protams, ka mēs varam aprīnot arī viņa menedžera spēju kaut kādā mērā boksa pasaulē piedāvot Muhammed Ali trofeju, jo tā nav leģendāra trofeja. Šī trofeja ir jauna, svaiga, jaunis cept, un šis Kalle Zauerlands Brieža promoters, palīgs, menedžers vai kas vēl viņš tur ir. Viņš ir viens no tiem cilvēkiem, kas mēģina atrast savu vietu boksa pasaulē, bet tādu vietu, lai arī par viņu teikt, nu, viņš ir vislabākais. Bet kāpēc viņš latviešiem grib iestāstīt to, ko latvieši tāpat prot izvērtēt? Kas mums ir labākie? Mēs teiksim Lūsis, Tāls, mums ir Semjonov, Balders, mēs varam lolīt turpat blakus jaunāku paudzi Vihrovs, Prokopčuka, Melbārds, Dukurs, Ozoliņš, Irbe no sporta spēlēm 2004. Gads tad, kad tikai 16 komandas Eiropā varēja startēt fināla turnīrā. Latvijas futbolisti iekļuva šajā sacensībā. Kāpēc Zauerlandam vajag tā par katru cenu savus spalus krāsot? Tāpēc, ka viņš ir no boksa aprindām. Boksa aprindās tā dara. Attiecīgi, nevar saprast, vai nu Mairs tiek iepakots kaut kādam jaunam cēlienam, vai tas ir tāds komplementārs žanrs, lai apsēstos pie galda un nu, kaut ko dabūt no Maira. Nu, skatoties no Kalles Zauerlanda pozīcijām. Būs jautri, būs jautri. Piedāvā OptiBet.